Re, viss ēters ir te! Godsardze pie brīvības pieminekļa vai Rīgas pils ir neiztrūkstoša Latvijas identitātes sastāvdaļa. Tādēļ Lāčplēša dienā mūsu kolēģis Ulds Birziņš tikās ar Nacionālo bruņoto spēku godsardzes rotas kaprālu Oskaru Pērkoni. Kā Oskars nonāca godsardzes rotā? Kādas viņam ir bijušas sajūtas stāvot godsardzē pie brīvības pieminekļa? Un kā viņš šogad atzīmēs Lāčplēša dienu? To tūdaļ redzēsim sižetā. Mierā, uzlā, bo, ierats plecā, jeb, sardes suļos, marš! Oskars Pērkons ir kaprāls, kur ikdiena paiet bruņoto spēku štāba bataljona godsardes rotā. Armija bija gana spontāns lēmums, ja godīgi. Pirms armijas strādāja daudzos un dažādos darbos, tā kā CV ir gana plašs, bet tāpat laikā pietrūka dzīvē tādu piepildījumu. Nu, neatradu savu. Vienu brīdi strādāju pa trijos darbos reizē, bet bez tāda mērķa. Nebija tāda darbvieta, kur es gribētu augt, kur es gribētu palikt, kurā es redzētu sevi pēc gadiem pieciem. Viens no kolēģiem darbā ieminējies par armiju, un tā Oskars nu jau 6 gadus tajā arī dienu, un nevienu brīdi nav nožālojis savu izvēli. Visai ātri viņa dienas ceļu noveduši līdz godsardzes rotai, kurā šobrīd dien ap 100 cilvēkiem. Armijā ir ļoti daudz vienības, kur cilvēks ikdienā var ne tikai izvēlēties, bet kur viņš arī, teiksim tā, atbilstošāks ir pēc prasmēm, fiziskajām un citām. Godsardzes rotā pēc alūksnes kainieku skolas to arī tik, teiksim tā, jebkurā brīdī, ja tev te ir vēlme. Man patīk tas, ka ne tikai mēs esam tā reprezentīvā funkcija un tikai tie cilvēki, kas stāv pie pieminekļiem vispārējā, bet mēs esam joprojām karavīri un zinām, kā izdzīvot mežā, kā šaut un kā darīt pārējās lietas, kas saistītas ar dienestu. Godsardzes rotas galvenie uzdevumi ir nodrošināt godsardzes pie brīvības pieminekļa un Rīgas pils, kā arī piedalīties ārvalstu amatpersonu sagaidīšanā. Oskars pie brīvības pieminekļa nostāvējis aptuveni 300 stundas. Pirmās 100, man liekas, kad bija tādas ļoti, teiksim, nu, nedaudz sentimentālas sajūtas, tāds liels gods un prieks un tomēr cilvēki skatās un brīnās un abrīvo, kā jūs tur varat nostāt visu pārējo. Tagad Oskara darbs ir pavadīt un komandēt godsargus līdz piemineklim reizes stundā. 11. Novembris viņam ir svarīga diena, kas Allaž dod labas emocijas un spēku nākamajam gadam. Šogad būšu sardzes priekšnieks pie brīvas pieminekļa. Pa dienu līdz 5. Tālāk vakarā droši vien ar draudzinu pasēdēsim, uztaisīsim kaut ko foršu paēst un atzīmēsim. Protams, pieliksim lentītes mājās, iedzināsim svecītes. Pavadīsim tā, pa kluso, bet tā kā pienākās. Ulds Birziņš, Aldis Šenbergs, Latvijas televīzija.